Matemātikas izaicinājums 39. diena. Binoms n-tajā pakāpē. Vakar mēs ieguvām objektu, ko sauc par Paskāla trīsstūri. Tam ir vairākas rindiņas, un mēs tās numurēsim sākot ar nulli. Zem trīsstūra uzrakstīsim a plus b dažādās pakāpēs. A plus b nultajā ir 1. A plus b pirmajā ir a plus b, un, lai izceltu savu domu, es rakstīšu tos kā 1a plus 1b. A plus b otrajā ir 1a kvadratā plus 2ab plus 1b kvadratā. A plus b trešajā ir 1a trešajā plus 3a kvadratā b plus 3ab kvadratā plus 1b trešajā. Un a plus b ceturtajā ir jāsanāk 1a ceturtajā plus 4a kubā b plus 6a kvadratā b kvadratā plus 4ab kubā plus 1b ceturtajā. Vai saskati? Koeficienti pie saskaitāmajiem precīzi sakrīt ar Paskāla trīsstūra elementiem. Turklāt var pamanīt arī likumsakarības, kā mainās a un b. Paskatīsimies formulu a plus b trešajā. Sākumā a ir maksimālajā trešajā pakāpē, pēc tam otrajā, tad pirmajā, tad pazūd vispār. To pašu redzam arī a plus b ceturtajā formulā. Sākumā a ir maksimālajā ceturtajā pakāpē, tad trešajā, tad otrajā, tad pirmajā un pazūd vispār. B strādā ļoti līdzīgi, tikai otrādi. Sākumā tas nav vispār, tad parādās pirmajā pakāpē, tad otrajā, tad trešajā un tad ceturtajā. Pamēģināsim atvērt iekavas a plus b piektajā. Lai to panāktu, sākumā izveidosim Paskāla trīsstūra piekto rindiņu. Piektā rindiņa sanāks 1, 5, 10, 10, 5, 1. Tad ar pietiekami lielām atstarpēm uzrakstīsim a plus b piektajā ir 1 plus 5 plus 10 plus 10 plus 5 plus 1. Tagad atceramies, ka a pakāpes sākumā ir maksimāla un pakāpeniski iet uz leju. Tad saliekam formulā lejupējošu a. A piektajā, a ceturtajā, a trešajā, a otrajā, a un viss. Savukārt b lieku otrādi. Sākumā b nav vispār, tad b kvadratā, b trešajā, b ceturtajā un b piektajā. Formula gatava. Pamēģini pats uztaisīt formulu a plus b sastajā pakāpē.